Labdien, esam Latvijas dzimšanas dienas 93. gada dienas priekšvakarā. Viena no grāmatām, ko Pāris devis apgādes zvaigzni ABC, kur tēlota Latvijas valsts tapšana caur latviešu strēlnieku atbrīvošanas cīņām, ir Annas Brigaderes romāns Kvēlošā lokā. Zenta Maurņa saka, ka rakstnieces sirds dzīvojusi līdzi visām tautas gaitām. To var teikt arī par nesen izdotajām romāņu rakstnieces Hertas Milleres romānu Elpas šūpoles un latviešu režisora Oļģerta Krodera autobiogrāfiju Mēģinu būt atklāts. Šo grāmatu autoru sirdis dzīvojušas līdzi cilvēku likteņam spaidu darbu nometnēs izsūtījumā Sibīrijā. Un jāteic, ka par šīm grāmatām mēs vairāk esam stāstījuši mūsu raidījumos dzīvīte. Taču ir kāds jauns notikums. Par Staļina deportācijām apgādes zvaigzni ABC tikko ir izdevis amerikāņu autores Rūta Šepetis jauno romānu starp pelēkiem toņiem, ko viņa veltīja savam tēvam lietuvietim. Jā, latviešiem un lietuviešiem vienmēr ir bijušas kopīgas cīņas par valsts neatkarību, un šīs vēsturiskās lapas mēs nevaram izdzēst ne no Lietuvas, ne no Latvijas valsts vēstures. Jāteic, ka šis ir pirmais darbs autorei, kuru pavasarī varēja lasīt Amerikā, bet nu jau tas ir izdots 27 valodās, 30 pasaules valstīs. Pirms nedēļas autore viesojās šeit Latvijā, un Zvaigznes grāmatnīcā bija iespēja tikties ar viņu, ar grāmatas autori un Amerikas Savienoto Valstu vēstniecības pārstāvi šeit Latvijā. I only recently found out about this event. I already started reading it and I'm enjoying it greatly so far. Although Ruta is Lithuanian-American, I recognize that Latvia and Lithuania have a deep and rich shared history. Exceptionally pleased that this issue is now being discussed and as the history is being rediscovered and out in the open once again. Tikšanos romāna starp pelēkiem toņiem autori šeit Rīgā vadīja apgādes zvaigznā ABC vadītāja Vija Kilbloka. Vija kopā ar mani arī šeit studijā, un es to jautāšu, Eiropas tūras ietvaros autori bija šeit Latvijā? Jā, tātad grāmata nāca klajā pavasarī Amerikā un uzreiz kļuva ievērojama un ieņēma pirmās vietas pārdotāko grāmatu topos. Un par to rakstīja arī visas pasaules presa, ka šāda grāmata ir iznākusi. Un tā kā autore izcelsme ir lietuviska, viņa ir arī viesojusies iepriekš Lietuvā un par viņu ir interese citās Eiropas valstīs. Šobrīd viņa pie mums ieradās no Lietuvas un devās tālāk uz Lielbritāniju, bet ir iekļauts arī tātad viņas maršrutā citas valstis. Viņa pamatā tiekas ar skolu jauniešiem un stāsta viņiem par grāmatā tēlotajiem notikumiem. Jūs pēc profesijas esat finansi. Kas bija tas impulss ķerties pie tik nopietnas tēmas tieši grāmatas formā? My grandfather was an officer in the Lithuanian. Mans vectēvs bija Lietuvas armijas virsnieks. Līdz ar to man vecvecāki un tēvs 40. Gadā bija spiesti bēgt no Lietuvas. Un 49. Gadā, pēc tam, kad bijām pavadījuši 9 gadus bēgļu nometnēs Vācijā, mēs ieradāmies Amerikas Savienotajās valstīs. And that was what I knew about me being Lithuanian. Un tad tas bija arī viss, ko es tajā brīdī zināju par to, ka es esmu lietuviete. Bet 2005. Gadā es atbraucu uz Lietuvu, uz Panevēži, apciemot savus radus, satikt savus radus. Atklājās tāda interesanta lieta. Es lūdzu viņiem parādīt fotogrāfijas. Un fotogrāfija nebija. Nebija tāpēc, ka tās visas bija sadedzināts. Jo tā kā mans vectēvs bija bijis virsnieks un bija izbraucis no valsts, riskam bija pakļaut arī pārējie ģimenes locekļi. They also explained that my grandfather's brother was deported to Siberia. Un tad es uzzināju, ka man vectēva brālis tika deportēts uz Sibīriju un arī citi radinieki bija deportēti uz Sibīriju un izrādījās, ka es par to nekā nezinu. Un tad es sāku domāt par to, cik maz mēs zinām par šo laiku. Un tāpēc es gribēju izstāstīt šo savu ģimenes stāstu no vienas puses, no otras puses, izstāstīt arī to kopējo stāstu, kas ar visiem šiem cilvēkiem. Smags saturs, bet apbrīnojami vieglas domas, viegli teikumi. Un ļoti viegli uztverami. Ar ko tas izskaidrojams? Jā, izskaidrojams droši vien pirmkārt ar
Protagonistes balss ir šīs 15 gadus vecās meitenītes, meitenes stāstījumu. Jo, kā mēs redzam romānā, ja vecāki vai vecāki cilvēki jau nojauta, ka varētu tuvoties kaut kas briesmīgs, kaut kas traģisks un ka politika atkal ir mums spēlējis, tad jaunie cilvēki pusauģi to nenojauta un stāstījums ir briesmīgs savā vienkāršībā. Kā bērns to redz un uztver, kas ar viņu notiek. Un teikumi nav samudžināti, doma nav sarežģīta. Un tāpēc šausmas un pārdzīvojumus izpaužas vēl jo skaudrāk. Kādas ir vēl jūsu nodarbošanās? I'm getting up at 5:30 in the morning and 5:30 es ceļos no 6 līdz 9:30 rakstu, pēc tam skrienu uz darbu, no 9 līdz 6 strādāju tur, tad atkal drāžos uz mājām un gatavoju ēst, tīru māju un tā tālāk. Tātad šis ir tas loks, kurā es pat labāk dzīvoju. Un mans izdevējs pieprasa atkal jaunas grāmatas, un man arī gribētos tās rakstīt. Un tad ir tādas bailes un satraukums vienlaicīgi, kā es to visu spēšu, bet ja ir bailes un satraukums, tas nozīmē, ka cilvēks ir uz pareizā ceļa. A terrible disaster or it could be a success, but either way I'm going to learn something. I work in the entertainment industry. And I lived for 14 years in Los Angeles. And now es strādāju izklaides industrijā, agrāk dzīvoju Los Angelesā, tagad Nashvillā, Tennesseeā. Un patiesībā mans maizes darbs ir strādāt ar mūziķiem, mēģināt viņiem piemeklēt tekstus, mūziku filmām, tāpat arī strādāju dažādās televīzijas programmās, American Idol un citās. Un jūs zināt, ka strādāt ar mūziķiem, tas ir viens negals un posts, jo, ja tikko es sāku ar roku mūziķiem strādāt, es tikpat daudz laiku pavadu cietumā, kā ar viņiem darbā. And it's crazy. If any of you work with, you know, musicians and rock musicians, you know it's crazy. I spend as much time in jail with them as I do behind my desk. Vi, lūkšu to pastāstīt par cietuma eksperimentu, par ko stāstīja autori. Autori vispār ir ļoti interesanti, un lai spētu rakstīt par notikumiem, viņi ir mēģinājusi to izbaudīt uz savas ādas. Un atbraukusi uz mūsu Liepājas karostas cietumu, viņi bija domājusi, ka viņi ir varonīgi. Jo nu, visi jau mēs esam audzināti domāt par sevi labāko un ka mēs spējam iestāties par vājāko. Un nonākot šajā cietumā, ko viņa priekš sevis atklāja, ka viņa sāk domāt tikai par sevi un viņai vairs nav šī līdzcietība. Autori ir patiesi intereses un uzmanības vērta, jo viņa tātad darbojas arī mūzikas industrijā un viņa ir arī cilvēks, kurš ir cieši saistīts ar ļoti populāro programmu Amerikāņu elks. Tas ir tas American Idol, kur tiek atlasīti dziedātāji, kur viņi nu, cīnās par savu vietu jau uz estrādes skatuves. Interesanti bija sadarbība starp izdevēju un aģentu. Autori teica, ka sākumā uzrakstot grāmatu un zinot visu, kas notika ar Sibīrijā aizsūtītiem cilvēkiem, viņi teica, es biju tur nogalinājusi visus izņemot galveno varoni Līnu. Bet tad literārais aģents, lai vispār paņemtu viņas darbu un sāktu piedāvāt izdevniecībām, lika viņai to pārrakstīt. Viņa teica, es pārrakstīju 8 reizes. Un tad, kad šo viņas darbu jau paņēma ļoti cienījams izdevējs, tad viņa teica, viņai nācās pārrakstīt vēl 8 reizes. Turklāt viņa arī ir iesaistījusies autoru apmācības kursos. Tāds stāstījums, manuprāt, gribētos izlasīt, kā tas bija pirms 8 reizēm, kad tika pārrakstīts. Jā. Bet galvenais jau ir rezultāts. Es skatos, ka daudz jaunumi šeit uz galda, tātad daudzi līdz šī finiša taisnē tikuši. Jā, un kā tāds ļoti, ļoti labs darbs ir šis Jensa Kristiāna Grendāla Klusums oktobrī. Grāmata saņēmusi daudzas literāras balvas, un šis dāņu rakstnieks patiešām spēja aizkustināt lasītāju sirds. Tad nenopietnāka literatūra Kendeisas Bušneles Vasaru un Lielpilsēta, tātad par Kerijas gaitām, kā viņa jau ir pieaugusi un kā viņa iepazīstās ar Mirandu un Samantu. Un mazajā
Kabatas formāta izdevumā ir nākusi klajā Lēdijas Četerlijas mīļākais grāmata, kura iznāca arī 90. Gadu sākumā un tika uztverta nezināmā mērā kā pornogrāfija. Stāsts par augstdzimušu aristokrātisku lēdiju, kura iemīlās mežsargā. Un praktiskas grāmatas. Spāņu valodas pašmācība. Grāmatā ir iekšā arī disks. Uzdevumi, vingrinājumi un iespēja pārbaudīt jau savas apgūtās zināšanas. Kāju slimības, kā tās ārstēt. Nu, tas ir gan vēnu problēmas, gan arī sēnīšu infekcijas un varžacis un viss, kas nu, rada diskomfortu mūsu kājām. Un tad ļoti nopietna grāmata, kuru es ieteiktu izlasīt tiešām ikvienam, it sevišķi, ja jums ir bērni, un it sevišķi tad, ja pēkšņi skolā jums saka, ka jūsu bērns ir jāved pie psihologa, pie psihiatra, un sāk ar jums runāt par hiperaktivitāti vai par uzmanības nenoturības sindromu un piedāvā lietot zāles. Tātad Džons Virapens ir cilvēks, kurš visa mūža garumā ir tirgojis šīs zāles, un stāsta par tām blakus parādībām, kādas šīm zālēm ir raksturīgas, un par to, kā tiek veidotas slimības, kā tās tiek izsludinātas, un tām tiek pielāgotas zāles. Un gardie brīnumi, kā mēs varam bērniem pagatavot ļoti interesantus ēdienus. Zvaigznes konkursā bērnu jauniešu literatūra, laureāts atkal ir Ēriks Kūlis, un šoreiz ar stāstu par Vilku Vilku. Lai cik tas būtu interesanti vai dīvaini, Vilku Vilks ir šis zvirbulis. Un Kucēns Vincis apceļo pasauli. Kucēns Vincis nāk no Lietuvas un ir tiešām apceļojis visu pasauli. Ja viņam nebūtu līdzi bijis piezīme bloknots un fotoaparāts, mēs neko par viņu ceļojumiem neuzinātu. Bet mazākiem bērniem pēc tam, pēc šīs grāmatas lasīšanas, ir iespēja lasīt un izkrāsot, kā arī ņemt skaistās uzlīmītes un izlasīt par attiecīgo dzīvnieciņu, interesantus faktus un uzlīmīt šeit uzlīmēt. Brīnuma pasakas. Erkšķirozīte, sniegbaltīte, pelnrušķīte un pasaka burvju mežā lasām un arī ir jaukas ļoti spožas uzlīmes. Vēl pavisam mazajiem divi un trīs gadi. Tādas nelielas somiņgrāmatas, atmiņas spēles, kur mēs krāsojam un meklējam attiecīgu uzlīmītes. Tev arī ir iespēja pamēģināties. Beidzot, es gaidīju šo jaunu. Jā, ieslēdz lūdzu. Jā, tad šeit aizmugurē jāizrauj ārā. Tā kā jā, tur jāieslēdz. Mars. Un šeit mēs ieslēdzam un ticiet man skan, klausieties. Bet šeit iekšā ir dažādu tautu bērnu dziesmas. Ir arī kāda latviešu dziesma. Un notis ir krāsā, atbilstoši krāsai uz taustiņu. Vēl praktiskās grāmatas, tamborētas mežģīnas, visdažādākie musturi. Es gan teikšu arī tā, tas jau noder ne tikai tamborēšanai. Pēc tā gan var izšūt, gan arī adīt. Un šūšanas grāmata. Šī ir lielākā, jebkad Latvijā iznākusi šūšanas grāmata, gan pēc sava apjoma, gan arī pēc sava satura. Pogcauruma izveidošanai ir speciāli tāds tā kā kaltiņš. Te ir visi iespējamie audumi aprakstīti, visas iespējas, kādas šobrīd sniedz mums jaunās šujmašīnas, piegriešņu pielāgošana un visi iespējamie knifiņi, kas ir izmantojami. Tātad ļoti labas idejas arī Ziemassvētku dāvanām. Kā būt labam saimniekam? Grāmata ir tapusi, kur ģimene Kornvolā pārceļās no pilsētas uz laukiem. Cilvēki, kuri arī filmējās televīzijā un šo savu dzīvošanu laukos, viņi dokumentē. To zaļo domāšanas veidu īstenot gan pavisam niecīgā zemes pleķītī, gan arī, ja jūs dzīvojat dzīvoklī un varat izmantot tikai savu balkonu jeb palodzes. Dažādi kokapstrādes darbi un arī aizmirstās mākslas kā klūdziņa pīšana un arī beigās vēl kā augus izmantot, lai nu, uzturētu veselību un nelietotu
zāles. Tā tiešām ir grāmata, kas mums māca būt pašpietiekamiem un laimīgiem. Es domāju, ka tas iederās arī valsts svētku priekšvakarā. Būsim labi saimnieki. Jā, paldies Vija par jaunumiem, bet nu gan laiks ekspres konkursam. Cik valstīs ir izdota Rūta Šepetīs romāns Starp pelēkiem toņiem? Cik valstīs ir izdota šis romāns? Mēs gaidām jūsu zvanus 25418418. Pirmajam pareizās atbildes autoram būs šis romāns kā balva. Bet visiem pārējiem visu nākošo nedēļu, jebkurā apgādes zvaigznā BC veikalā, šis romāns ar 15% atlaidi. Mēs tiekamies jau nākamu ceturtdien, būs trīs jaunas grāmatas, trīs jaunas meitenes, trīs jauni nākotnes redzējumi. Mēs jums novēlam, lai jūsu sirdis dzīvo līdzi visām tautas gaitām. Gaišus un priecīgus svētkus! Pirms svētkiem ciemojāmies Bulduru dārzkopības vidusskolā pie skolas direktora Aivara Griķa. 18. novembra priekšvakars ir īstais laiks, lai padomātu par savu piedarības sajūtu valstī. Par to, ko tad īsti nozīmē būt saimniekam pašu zemē. Šīm profesionālām skolām ir galvenais uzdevums audzināt un veidot jauno saimnieku paaudzi. Nu, saimnieks nevienmēr ir tikai nosaukums. Saimnieks ir būtība. Bulduru dārzkopības skola ir kā simtgadīgs ozols ar stiprām saknēm un varenu zaru vainagu. Un par stipriem un savu zemi mīlošiem šeit tiek audzināti arī skolas audzēji. Darbs visam ir pamats. Nu, mēs jau sakam, šobrīd biznesa ir biznesa. Kas tad ir biznesa? Biznesa mēs uztaram vairāk kā naudas mīšanu, un kurš kuru mēģinās apvest ap stūri. Ja? Bet biznesa ir arī izaudzēt labākās puķes, iekopt labākos dārzus, sagatavot labāko maltīti. Tas ir tas mērķis, kam dēļ mēs varbūt gatavojamies šeit dzīvē. Lai sagatavot konkurētspējīgu speciālistu, ar profesionālu mācību spēku vien ir par maz. Mēs realizējam divus projektus. Tas ir Eiropas sociāla attīstības fonda projekts un otrs ir klimata pārmaiņu finanšu instruments. No šiem projektiem mēs iegūsim jaunas mācības siltumnīcas, kuras mēs esam jau ilgi gaidījuši un cerējuši. Tāpat tā skola tiek siltināta, nomainīta logi. Ar šī telpa ERF projekta ietvaros renovēt un šeit būs mācība bāze viesnīcas pakalpojumu, mēģināšanas pakalpojumu audzekņiem. Dzīves gudrība, sirds gudrība, un to es novēlētu, lai mēs savā valstī varētu atgūt, lai mēs justu ar sirdi, un tad daudzas lietas arī mainīsies.